kā es braucu uz Ziemeļmeitu sūkoties. Lass Aleksandrs Kūlainis. Kāds jūrnieks man pastāstīja šādu pasaku. Man bija jauna sirds, kurš jauna, neievainot un stipra, kā tikko izcepļa ņemta krūze, kura glazūra nevienā vietā vēl nav iedauzīta, kur piesit, tur skan. Viņa bija karsta. Neredzamas liesmas karsēja viņu sarkanu, un tā pludināja pa manām dzīslām karstas asinis. Kā pavasara straumes aizjauz sev līdz krastmalas kokus un atstāja viņus tur, kur noplok, tā manas straujās asinis rāva mani kaut kur prom. Un es atstāju zemo, pelēko tēvu mājiņu klusajā meža līkumā un devos pār brāļu uzarto kalnu tālumā. Neskatīdamies, kur kājas iet, straujiem, neapdomīgiem suļiem kuliņodams pa kukuržņiem un velēnām. Es biju kā rūcošs akmens kalnu strautā. Par mani aizplūda zilā debesu jūra. Aiz manis palika viņas tumši zaļais egļu krasts. Viena pēc otras no krasta atdalījās gaišas mākoņa laiviņas zelta šķiesnām rakstītām zēģelēm un rīta vējā šūpotmās peldēja par manu galvu tālumā. Laiviņās sēdēja saules meitas miedzošās zīļu virknēs, milži spoža vara bruņās ar liesmaniem zobeniem. Saules meitas dziedāja ilgas, milži stāstīja varoņdarbus, un viņu stāsti bija kā iz miglas plūdiem kāpjoša bīrus rīta sārtumā. Par mani peldīja liela laiva ugunīgām švītrām gar malām. Viņā stāvēja augsts milzis pelēkā mītelī, tumšu matu vainag ap galvu, viņa acis kā divas kvēles raudzījās uz ziemeļiem. Zilu gabaliņu milzim pa priekšu brauca viena saules meita. Viņš piebrauc tai klāt, viņas mazā laiviņa kā balts ūdens rozes zieds pielipa pie milža lielās laivas sāniem, un es dzirdēju, ka milzis stāstīja viņai par ziemeļmeitu, kura dzīvojot aiz jūras dimanta pilī un vijot brīnumainus staru vainagus. Zemes dedzīgākie jaunekļi braucot viņas lūkoties, un drošākam un varonīgākam no viņiem tā pasniedzot starojošo vainagu, un nosēdinot to sev līdzās uz dimantiem abērtus gultas. Laivas peldēja un nozudu tālis smiglā. Klubdams pa arumiem es steidzos viņām pakaļ. No milža stāsta mana sirds pielie pilna ilgu kā ozola muciņa, jauna rūkstoša vīna. Atstādams tēvmāju pats nezināju, kur eju. Tagad zināju, eju uz jūru, un braukšu ziemeļmeitas lūkoties. Pa brūniem arumiem, pa pļavām, pa purviem, pār grāvjiem, pa ežām, starp zaļiem tīrumiem es gāju ar vienu spriekšu. Aiz kokiem starodama nogrima saule, visās malās plūda krēsla kā klusi tumšpelēka ūdeņi. Ļaudis pameta savus darba rīkus un bailīgi pazuda kokos paslēptās būdiņās. Durvis aizvedamās nočīkstēja, logos īplīvoja baltas uguntiņas. Ceļinieki nogriezās no baltā lielceļa pa tumšām vītolu un kļavu gatvēm, klaudzināja pie aizkrampētām durvīm un galvas smuduruši gaidīja, kad ielaidīs. Es neklaudzināju ne pie vienām durvīm. Man nebija bail no tumsas. No manas sirds kā no avota tālu pa priekšu plūda sārta gaismas upa. Gāju dienas, gāju naktis. Kad rītā uzkāpu retām priedēm apaugušā krastā un nevarīju ieraudzīt aiz viņa nekā cita kā debesis. Vai te jau bija pasaulē gals? Nē, te viņa tikai vēl sākās. Tur jūra tālumā saplūda kopā ar debesīm. Un pie krasta stāvēja laiviņa un netālu no krasta kuģis ar valtu zīķelī kā milzīgu paceltu spārnu. Gavilēdams es divos lejā, metos laiviņā un biju uz kuģa. Un ko es nostājos pie stūres, par mani pārlaidās kā vēsa, pelēka ēna, aiz muguras izzidu kā platu spārnu švīkoņu, zieģere piepūtās, un kuģis devās taisni uz ziemeļiem. Braucu dienas, braucu naktis, jo tālāk tiku jūrā,
jo augstāk viļņi šūpojās, jo trakāk auļoja mans kuģis. Jūra palika arvien vientuļāka. Reti pašāvās kuķim garām bar skaivu, asos pārnu galiem gar burām nošņācot, reta baltā zīģele paspīdēja, sadila un izgaisa tālumā. Tad arī tas viss nozuda, un manā priekšā izplētās plaša, mūžīga vientulība. Ap mani kauca viļņi, kaisalkuši vilki, un mans kuģis nežēlīgi dauzīja viņu platās, balti capostās muguras. Dažtus man saslējās, brēgdams atplēta putojušo rīkli, gribēdams manu kuģi noturēt un savērst savos žokļos, bet mans jaunais spēks ar vienu sitienu pāršķēla viņa zaļos žoklus un lepni pārlaidās pār viņa saļemušo muguru. Tad pamalē parādījās balti savādi kustoši mākoņi, bet tie nebija mākoņi, tie bija ledus kalni. Tur sākās Ziemeļmeitas valsts. Tie bija viņas baltie milži, kas šeit klajumā iznākuši spēkojās. Es redzēju, ka tie draudoši brāzās viens otram virsū, griezdami viens otram pretim simtiem mirdzošu ledu šķēpu, kā viņi brakšķēdami saslējās milzīgā blāķī un ar briesmīgi troksni sabruka un izšķīda pa jūru gabal gabalos. Un man garam sāk iet plati ledus gabali, savas zaļās pavēderes gar kuģas sienām berzēdami. Es atrados Ziemeļzemes vārtos. Garabām pusēm šķēpus draudoši izslējuši, stāvēja ledus milži, pa vidu līkuma līkumiem aiztiepās plata sprauga, pa kuru daudzījās augsti viļņi sašķīdušu ledus smadzeņu. Un šķēs pašo spraugu gulēja jūras milzenis, izstiepies ka tumšas sala. Viņa platās purslas bija ūdenī, viņa uzpampušās acis caur snaudā pievērtiem vākiem spīdēja kā cepļa atspīdums caur durju šķirbu, un viņa nāsi šņāca gaisā dūmos ietīt uz dzirksteļu virpuļus. Caur peldošiem ledus gabaliem brāzdamies mans kuģis gāja nezvēram pretīm. Viens no baltajiem milžiem sagrozījās un nesteigdamies iznāca man pretīm. Kuģis droši izslēja savas ozola krūtis, devās viņam virsū un iecita savu aso pieri viņa sānos. Acu mirklis un milzis saka grīļoties. Briesmīgi brīkšķēdami viņa kauli sabruka, bet viņa smagā galva nokrita uz kuģa un sašķīda gabalos, notašķīdami visu kuģi ar baltu smadzeņu putru. Kuģis iekungstējās, nosvērās uz vieniem sāniem un sāka slīdēt atpakaļ. Tojās nakts, nāca tumsa, bet pie debesīm mirdzēja zvaigznes. Kuģis lēni peldīja sāņš, un es domāju, kādēļ man braukt taisni gar nezvēra žaunām? Var jau braukt ar līkumu, var jau nobraukt pilī no otras puses. Un skatīties trakojošā viļņu laukā, es pagriezu kuģi taisni uz to pusi, uz kuru viņš peldēja. Jūra pamazām norima. Kuģis šūpojās pa lēzaniem, mierīgiem viļņiem. Maza migliņa kūpēja pa viņiem, un viņā tītamies, peldēja kuģim pa priekšu balti, mierīgi putni, omlīgi gurkstēdami, te parādīdami savas platās muguras, te pazūstami miglas šķiedrās, it kā līstu, kur siltumā kulēt. Jo tālāk es braucu, jo migla biezēja un kāp arvien augstāk. Viņa glaudās un aprokām krūtīm vaigiem silta un caurspīdīga kapsvīdis stikls. Vēja aprautie surstošie vaigi, sasprēgājušās asiņainās rokas patīkami juta viņas pieglaušanos. Viņa apņēma manas locekļus kā silta vanna, manas stingri savilktās spēkas saites, izmīkša un izstiepās viņas valgumā. Locekļi pieplūda kā ar svinu, galvā juka domas. Es atspiedos uz stūres un pusmiegā, pusnomodā redzēju, kā miglā nogrimas zilganā tāle, par manu galvu izauga kā balti plūdi un slinki šūpodamies aizklāja debesis. Viņos noslīka visas zvaigznes, rīt un vakari saplūda kopā vienā masā. Es vairs nezināju, vai mans kuģis peld uz ziemeļiem vai uz dienvidiem, vai viņš peld vai stāv uz vietas. Viss ciets un tverams, it kā izgaisa zem manām kājām,
es pazaudēju apziņu, kas mūs kuģa. Man tikai likās, ka es grimstu kā siltā pienā. Nezinu, cik ilgi tā bija braucis, kad atjēdzos. Vai bija diena, vai bija vakars, vai rīts, nezinu. Pasaules svaigu aizplīvuroja tāpat gaišā migla. Debesu skaistās acis bija cieši aizstītas. Un kā caur aizsvīdušu logas ieraudzīja tālumā uz jūru kā tumšu līdumu, pār kuru bija izmētāti saslaistījušies koka gabali. Aizkuss vējiņš nespēcīgi dvese nošļikušās burās, kuģis smagi vilkās pat tikko kustošo jūras virsu. Jo vairāk viņš mani tuvinājas savādajam līdumam, jo baigāk man palika ap sirdi. Ainas sāka noskaidroties un izskatījās kā peldoša kapsēta, pār kuru saslaistījušies salūzuši krusti, starp kuriem varēja manīt kā pelēkas skrandas vai no vainagu lentām vai, tuvāk braucot, melnās kopas augarvien lielākas, un es redzēju, ka tie bija beigti kuģi. Daži bija jau pilnīgi izjukuši, uz dažiem vēl turējās aizlūzuši masti, smagi nosvērušies uz vienu pusi. Pie viena otra veselāka masta vēl karājās satrūdējuši zēģeles kā pelni pie izgruzdušas ogles. Cik tā lacis sniedza, visa jūra bija pilnu kuģu trūdošiem līķiem. Tāda sēkle. Vējš middams tikko elpoja, kuģis pamazam stājās. Es redzēju, ka nevarēšu vairs apbraukt šai kapsētai apkārt. Kuģis krakšķēdams uzgulās uz akmeņiem. Plats viļņu gredzens aizšūpojās sīkākiem gredzentiņiem, tad izstiepās un noklus kā mirējis pie beidzamā elpas vilciena. Izmis raudzījos ar salausto mastu mežu un pamanīja tālumā pelēku zemes strīpu, kuģis bija beigts, bet es vēl varēju glābties. Drabošām rokām raisīju vaļā laivu un bīdīju pār kuģa malu jūrā. Laiva nogāzās, apšķiezda man ar siltu, pūstošu ūdeni un palika šūpojoties stāvam. Sēju riepu pie malas un laidos lejā, un man bija skumis un kauns. It kā kāds mierīgi smiedamies, būtu saturējis man rokas un iespļāvis vaigā. Iekāpa laivā un bīrījos uz priekšu, airējos un neskatījos atpakaļ. Jūs kuģi izlaidies kāds gulēja un smējās, tas pats, kas bija saturējis man rokas un iespļāvis vaigā, uz kuģa izlaidies smējās. Aiz miglas gulošā zemes strīpa izauga ar vien biezāka un sāk ar vien vairāk noskaidroties. Un es ieraudzīju uz viņas rindā saliktus namiņus, tik vienādus kā tirgotāja pagalmā sakraut stavakas kastes. Viss viņi bija vienāda augstumā, vienāda lielumā. Katram bija durvis taisni pašā vidū un sarkans skurstenīts uz jumta taisni pašā vidū. No tālien skatoties nemaz nevarēja domāt, ka tās ir mājas. Nelielas spraugas saplūda kopā un izlikās, it kā uz lēzna krasta gulētu tumši pelēka siena. Neviens tornītis, neviens augstāks, savādāks mājas čukurs nepacēlās par šo vienmaļīgo valni. Krastam tuvojoties, es manīju kaut ko savādu. Pirmā brīdī pats nezināju, kas šis savādais ir. To sapratu tikai tad, kad netālu no krasta man laiva uzgulās uz smiltīm, un es, atstājis viņu, bridu basām kājām pa seklo sasilušo planšku, ar kuru še beidzās varenā jūra, līdz šim debesis mana bija palikusi no manis vienmēr vienādā attālumā. Cik strauji arī nebija centies viņu sasniegt, tā mūžam palika tāla, un tas bija viņas skaistums. Tagad es nomanīju, ka ar katru soli tiek viņai tuvāk, un uz smilts izgājis redzēju, ka tā nolaidās aiz mājām zemē kā pelēka balta siena, un skursteņi bija iekvēpinājuši viņā melnas strāvas. Man bija sveši kārtīgie četrkantaini namiņi, svešas zemās, nokvēpušās debesis, kājas liedzās mani tālāk nest, un es pakritu uz pelēkā akmiņas smiltīs. Sēdēju un domāju, pats nezinu ko. Spalks kvieciens,
pilns nāves šausmu un izmisuma, iegriezās manā nomocītā, samulsušā sirdī. Un tuvākās mājas priekšā es ieraudzīju galdu. Uz tā gulēja kāds dzīvnieks izstieptām kājām. Viens bija pārmeties šķērsu pāru un galvu pacēļus, klausījās ņit liekšanā. Uztraukumā viņam bija nokritušas tupeles, bet viņš tā likās pavisam nemanīja. Tik galvu pacēlis klausījās sūkas kviekšanā. Otrs baltās skotelē atlocītām rokām turēja kaut ko kustoņu kaklā. Pie viņa kājām saliecies maz puisēns krekliņā, turēja bļodu un melns asiņa lokas līp bļodā. Kviekšana dila vien tievā kā urkstošā, lāstaku urdziņa, un viņa atskanēja nespēcīgas asaras. Kaujamais brītiņu gulēja pilnīgi mierā, tik viņa kliedziens dila tievāks, vien tievāks, un no kaklus bļodas bija melns asiņu loks. Tad kaujamā kājas sarāvās un iztiepās atkal uz galda. Asiņu loks izjuka, un tumšas šalts nokrita uz puisenu rociņas. Spiedziens stiepās ar viens sīkāks un drebēdams izzisa. Tad cilvēks nolaidās no cūkas un meklē ar kājam tupeju. Puisēns devās istabā, priecīgi skatītamies paceltā rociņā, vīri ielika pīpes zobos un sāka baroklis šķērst, un viņu tuklojos vepstos spīdēja silts dzīvnieku prieks. Netālu no viņiem pāris suņu, mierīgi nogūlušies, grauza kaulus, un vānu uz mēslu kaudzes kaut ko staipīja. Es aizvēru acis. Tad izdzird ap sevi balsis un galvu pacēlis, redzēju, ka ap mani lasās sārti nobarošies cilvēki mīkstos mētlīšos. Viņi sāka man līdzietīgi izjautāt, un es kā pa sapņiem tiem atstāstīju savus piedzīvojumus, pats gandrīz nezinādams, ko runāju. Tie klausījās manā stāstā, it kā tas viss viņiem jau būtu zināms, it kā viņi noklausītos tikai tādēļ, ka tas apstiprināja viņu domas, it kā viss tas citādi nemaz nevarētu būt, un priecājās par mana ceļojuma gala iznākumu. Viņi manā nelaimē meklēja attaisnojumu savai dzīvei, atrada to un priecājās. Viņi esot izbraukuši tāpat, un nonākuši tāpat šai miera un pieticības malā, kur valdot pilnīga laima un miers. Jaunības ideālisms, karstas asinis, neprātīgi sapņi, viņi viens sarota runāja, un es noskums sēdēju uz akmeņa. Labsirdīgais aiz manis sačukstējās, kāds man sāka labvēlīgi plikšķināt uz pleca, un es ieraudzīju pavecu apaļu sēņu, apaļu vēderiņu un apaļu mīkstu rociņu savu pleca. Nepētā neko, apaļais viriņš runāja, dzīve te būs laba. Skaties, kādi te visi apvēlušies, viņš jautri pamirkšņā ar acīm un parādīja uz apkārt stāvošiem. Es viņiem esmu palīdzējis. Es mīlu jaunus cilvēkus, man patīk, ka viņi tiek uz priekšu. Nepētā neko. Ja tev trūkst, ko iesākt dzīvot, es došu šķiņķi gaļas un kāpostu ņem no mana kubula cigarībī. Mana meita vabulīta tev izvārīs. Tu esi atnācis taisni mūsu goda dienā. Šodien mums lielās cūku bēris. Nāc līdz un esi mūsu viesis. Viņa piecēla mani no akmeņa un bīdīja sev pa priekšu uz māju pusi. Istabu priekšā bija izlikti gari galdi. Patvērtām durvīm vēlās garaiņas. No ķēķa pagalmā, no pagalma ķēķī staigāja sātas meitas briestošām krūtīm un lika uz galdas starp dažādām bļodiņām un vāceliem kūpošas kapustu bļodas. Mielas ir gatavs, labsarīgais rogas omulīgi berzēdams teica, sēdīsimies pie galda. Visi apsēdās, es arī nosēdos. Cik zemes bija viņu debesis. Lūk, tur pie viņām bija žāvēšanā izkārta teļādiņa un izpūsts cūkas pūslis. Pret katru ēdēju bija debesīs iesprausta viņa karote, un taisni par manu galvu karājās bezmēnes. Ļaudis cicais cita piecēlās, paņēma no debesīm savas karotes un sāka ēst. Es arī pasniedzos, paņēmu vienu karotu un iemērstu to kāpostos,
bet man tie izlikās riebīgi, un es klusi novāzu karotais bļodas. Bet labsirdīgais to bija pamanījis. Aha, viņš teica, tu neesi pieradis pie mūsu iemīļotā ēdiena. Rapulīt, pasniec ciemiņam medu. No gala piecēlās apaļas skuķi, melnām acīm, melniem matiem, un nolik man priekšā prāvu medus podu un lielu baltu krūzu ar pienu. Uzdzeries pienu. Tad var vairāk ēst, viņa mani mīlīgi pamācīja. Viņas lūpu kaktiņos bija maizes, drusciņas, un medus pilīti spīdēja viņas zobu bedrītē. Es vienmēr uzdzeros, tad pakrūti nespiež, ja nobeidzā roku mīksti gar pakrūti novilgdama. Kad ēdēju virkšķināšana un šņākāšana sāk apklust, un viens otrs jau pacēla galvu no savas bļodas, atstiepās krēslā, un noskatīdamies treknījos gaļas gabalos, pārdomāju, vai vēl ēst, vai ne, viņā galdgalā piecēlās kāds vīrs un uzlika vēteru uz galda. Tas izslēja bārdu un piesita ar apgraustu cūku skauliņu pie savas bļodas, visi kļuva uzmanīgi. Labsadīgais pieliecās man pie aus un bīgi čukstēja praviets ruņķis. Godājumie tautieši un tautietis, ruņķis runāja. Miera un pieticības malā ir atkal pienācis tas dārgais brīdis, kad viņi var svinēt savus lielās cūku bēres. Lielā cūka ir kauta, no kādas bļodas mums patīkam uzsmaida viņas traknā miesa, uz visām lūpām spīd tauki, uz visiem vaigiem pilnīgs prieks un laimība. Lai apceram, tad nu, kam mums jāpateicas par šo laimību? Jau senie grieķi bija ievēroši, ka siltā migla, kura apklāja mūsu zemi, dara ievērojumu iespaidu uz cūku barošanos. Mūsu laikos gan katrs bērns zinās, ka šī migla ir mūsu labklājības avots. Kas tad nu mums uztur šo miglu? Tas ir mūsu zemās debesis, kas aptur gaisa kustēšanos un neļauj viņai izklīst. Un ne par to vien mums jāpateicas savām debesīm. Mums jāpateicās viņām arī par savu mieru. Mums nekad nav bijis jāskatās nekur tālumā. Mūsu debesis ir tepat acu priekšā, taisni tā sakot, pašā deguna galā, kaut kurā vietā roku sasniedzamas. Te runātājs pielika roku pie debesīm. Viņas ir tik praktiskas, tik parocīgas, ka neviens mirstīgs cilvēks labāku nevar vēlēties. Viss pie viņām ir tik viegli pieliekams un paņemams. Vai tev teļādiņa žāvējama vai karote noliekama, izstiep tikai roku. Kad kaut kas vajadzīgs, izstiep tik roku un paņem. Tas izsargā mūsu dvēseles no veltīgām rūpēm un mūsu miesa no veltīgas kustēšanās. Lūk, caur to mēs esam pēduši un laimīgi. Tāpēc mīļosim un cienīsim savas debesis. Uz to es uzaicinu klātesošos piecelties no sēdekļiem un vienprātīgi noziedāt priecīgs savās mājās. Visi piecēlās un dziedāja, priecīgs savās mājās, mierīgs dzīvoju. Dziedot centās viens otru pārkliegt, laikam gribēdami citu citu pārspēt patriotisku jūtu izrādīšanā. Bet es stāvēju un skatījos pie mājām augošos kokos. Tie visi bija bez galotnēm. Zāri izpletās galenis kā polīprokas, mīkstu neļēni kā dažu kāti, platām, villotām lapām, un viņu mizā kustējās balta miļa. Par ko jūsu koki tik īsi, par ko viņiem nav galotņu, man paspruka? Kurčiem jāstiepjas, kāds vienaldzīgi atņūtēja? Jā, te jau nebija saules. Neviena putniņa spārnu nezirdēja aiz lapām šmīkstam. Vējš šai pamalī ilgi nebija redzēts, pat viss vecākie cilvēki nevarēja viņu atminēties, un lapas stāvēja slinki nokārušās kā nolutušas ausis. Ļaudis piecēlās no galdiem, izklīd un izlaidās uz mauriņa paklātām segām istabu priekšā. Divi sarunājās. Viens teica, cik jauki šodien mūsu pravietis runāja. Uz mati tāpat kā pēnu un aizpēnu. Jā,
un cik saprotami otrs atteica. Es pazīstu katru vārdu viņa runā. Kāds miers pirmais žāvājās, acis pašas veras cieti. Jā, otrs laikam jau iesnaudies pa miegam atbildēja. Tik īsas pa laikam bija viņu sarunas. Viens kaut ko teica, citi piekrita, beigās visi iesnaudās. Gar visu garo pamali nedzirdēja neviena putniņa dziedam. Visi putni grozījās starp galdiem, uzlasīdami novirušās druskas. Viņi bija aptūkuši un kā likās pavisam aizmirsuši lidot. Neredzēju nevienas spārniņas silājam. Daži gulēja zem spārniem galvas pabāzuši. Te jau nebija saules. Labsirdīgam uzliet uz ceļiem liels branks putns un sāka lasīt ruskus no viņa klēpja. Lakstīga, lai viņš teica, man ar acīm pamiršinādams, palūko, kas par spālviņu, karaliene, viņš slavēja, putna mierīgo muguru glaudīdams. Un gaļiņa, labsirdīgais paklakšķināja ar mēlu un novilka roka ar lūpām, uz mārtiņiem kausim. Tad redzēsi, kas būs par kāpostiem. Vai neviens putns jums ten neciet? Es jautāju. Nē, tur mums jāsaka paldies Dievam. No tam mums ir miers, tā kā neviens gan nē. Ko nu no dziedāšanas, lai Dievs nedod? Reiz viens, nez no kurienes iemeldies, te sāka dziedāt tā, ka nekulēt nevarēja dabūt. No kārām gan, tāds draņķis jau tev izposta pašu gardāko pēcpusdienas miegu. No tā laika neviens vairs neiepīkstas guli kaut kurā vietā. Es sāku dzīvot miera un pieticības smalā jeb trekno cūku zemē, kā viņa ar citu vārdu sauca. Man bija mīgs smētelīts kā visiem, silta gultiņa, balta istabiņa kā visiem. Mīlīgā labulīt man vārīja mīlīgus kāpos un labsirdīgais labsirdīgi plikšķinājus pleca. Visi man bija tāpat kā visiem, ļaudz tikai brīnījās, par ko es nevarojoties. Labsirdīgais runāja, par ko tu esi tik vājš, pa šo laiku tev vajadzēja jau krietni taukos iedzīvoties. Visi šie ātri nopaļojas, tikai tu paliec tāds pats stūrains un neaptēsts. Es skaties, kā citi apvēlušies, bet es paliku tāds pats stūrains un neaptēsts. I katrs sev taisīja mazu laimīti, kā cisas kaktā, dusēja un barojās, bet mani žņaudza nepanesamas skumjas. Kamēr saule un zvaigznes bija noslīkušas, man negribējās ne dzīvot, ne mirt. Trīs reizes dienā es izgāju ārā, paņēmu no debesīm savu karotu un kausu, ēdu, dzēru un noliku atkal pie debesīm. Pie debesīm! Tad es nolīdzu savā istabiņā un gulēju. Man negribējās neko redzēt, neko dzirdēt. Man atvēsele bēga no šās dzīves. Viņa apsedzās ar acu plakstiņiem un kungstē kā ievainota, bet tik klusi, ka neviens to nedzirdēja. Mani turēja par mierīgu un laimīgu cilvēku, jo neviens nezināja, kādēļ es dzīvoju aizvērtām acīm. Aiz miglas bija palikuši tie rīti, kad aiz man loga stāvēja rīta zvaigs, un viņai garām skrēja sārti mākoņi. Kā tad gribējās celties un dzīvot? Tagad man rītos negribējās atvērt acu. Es zināju, ka aiz loga stāv bālā miglas siena, kur viņas te saucu par dienu. Pret vakaru sienā palika pelēka, un tā bija nakts. Aiz miglas bija palikusi tā karaliskā zeme, kura pa nakti ietinās zvaigžņotās samtā. Dažreiz man uznāca ārprātīgas domas. Tā nemaz nav migla, tas ir zinekļa tīkls. Es skaidri redzu kustošus pavidienus. Visu šo malu ir ietinis briesmīgs zineklis. Viņš izīž visiem asinus un atstāja tikai taukus. Kas ilgāk dzīvo viņa tīklā, tas paliek par bezjūtīgu tauku piku. Tas nav miers, ko viņa slavē. Tie ir ģiftīgi tvaiki, ar kuriem zineklis tos apraibina, lai varētu izīst viņu smadzenes. Viņš ir saistījis man šai istabā, viņš ir piediedzis mani pie šā mētelīša,
Viņš pievelkas pie manis, kad es aizmiegu un lok manas asinis. Naktīs man reizīm pamīgam izliekas, ka ūdens spil kaut kur otrā istabā. Tās manas asinis krīt zinekļa rīklē. Kā es sakustos un grib pamosties, zineklis aizbēg un paslēpju savus tīklos. Es gulēju nespēcīgs un saistīts, un man pašam no sevis kaunas. Man gribējās sevi aizmirst, es skatījos no sevis prom un redzēju uz atpakalnu. Saule gāja pār kalnu, un jauns puika ves cepuris basām kājām, kuliņoja līdz pa kukuršņiem un velēnām, pats nezinādams, kur kājas liek. Spēcīga zemes smarža nāca man atmiņā. Zemē ir dzīvība un spēks. Un izmiss es runāju tumsā, pats nezinādams uz kā, aprokat mani zemē un uzsējat zāli virsū. Es gribu atzīmt zemiņas velēnām. Pie manis nāca vabulīte. Ienākus, tā katreiz nolikus mana galda medus podiņu un piena krūzi. Celies, nu, es tev atnesu medu, pienu ar. Uzceries, tad vairāk ēst, viņa teica, un viss viņas vientiesīgais vaidziņš spīdē no labsirdības un sirsnības, un medu spilīti spīdē viņa soda bedrītē. Skatījos viņā, un man bija viņa žēl. Viņa bija tik laba un mīļa, un tomēr tik tālu no manis, no visa, ko nesu savās krūtīs. Kādēļ viņi tevi sauc par vabulītes noskums un noskaities jautāju? Tu tak esi cilvēks. Kā cilvēku var saukt par vabulīti? Bet tev mans vārds nepatīk, viņa brīnīdmās ieplēt acis. Manam papiņam viņš ļoti patīk. Viņš saka, ka es esmu tāda glūda, apaļa kā vabulīte. Te viņam griezās uz papēžu riņķī. Reiz visa zeme būšot līdzena, un cilvēki velšoties pa zemes virsū kā bumbiņas. Tevi, ja viņš vienmēr par un saka, ka no tevis nekas neiznākšot, ja tu nelabošoties. Tu jau esot kantēts kā dīlis. Un, kad es saimniecībā rīkojos, man traki patīk saimniecībā rīkoties, tad viņš saka, es lodājot kā vabulīte. Un tā viņi iesaukuši mani par vabulīti. Tad viņa lēnāk teica, visi gan saka tikai apaļi cilvēki, kas ot skaisti, un kad tad nākšot tādi laika, kur varēšot gulēdams iet, nebūšot te jāceļas, ne soļi jāsper, aizvēlšoties vien, kur gribēšot, bet man gan tu patīc par visiem labāk. Kā man stāv šis lakats? Viņa spēja pārāv runu un izstājas istabas vidū, melnos mats no pieres atglaudīdama, un baltā zīdaiņa stūru zem zodiņu pavildama. Nekas. Nāciesim dansot, viņa stiep man pretim savas rokas, un manis nenogaidīdama sāk jau griezties. Lallā, rallā, rallālā. Lallā, nu par ko tu nenāc? Viņa apstādumās sapīkus iesaucās. Es nemāku. Nemāki. Kas tur ko mācēt, es iemācīšu, tas tak ļoti viegli. Redzi šitā, lallā, rallā, rallālā, viņa sāk atkal griezties. Kas tur nu ko nemācēt? Nu tad rotaļāsimies, ķer mani, un viņa nostājās uz beigšanu un skatījās par plecu, uz mani gatavas skriet plosīties, smieties. Es esmu aizmirs rotaļāties un smieties, mani moka nepanes maskumies, kad tu zinātu. Es gribēju viņai stāstīt, bet skumjas un izmisums bija viņai tik svešs, ka tā nevarēja tam ticēt, un mani pārtrauca skumjas. Kas šīs tu par skumjām? Tu tik esi iedomīgs un lepns. Šis jau cilvēks, man nesmuks vārds, kā nu dancot ar tādu, kam tik nesmuks vārds. Viņa sapūtās, paņēma draugus un aizgāju. Reiz viņa nāca pie manis sarkanā zīda plūzē. Krūtis tā bija dziļi izgrieztas, un leznajā dobultiņā starp viņām glaudās ūniga roze, glaudās kādu vienu atstiņu kārdzinoši skatītmās manīt, kā teiktu, cik man te labi, kas tev to dos. Arī vabalītas pietīkuši jau vaikā bija kaut kas slepens, kārdinošs, kā salts noslēpums, kuru tā man gribēja atklāt. Viņa saņēma man aiz rokas un kaislīt vesa, nāc, es tev kaut ko parādīšu.
Mani vilināja liesmojušais skaistums, es atstāju savu roku, viņas karstie rokan gaiņa līdz. Viņa ieved mani kādā namā, izveda caur divām, trim glīti iekārtotām istabām un apstājās pie kādam durvī. Te viņa palaida man roku, klausījās un elpu ievilkusi, klusi atvēra durvis. Paradīze, viņa čukstēja, un rādīja ar galvu atvērtajā istabā. Bet es skatījos un nekā nesapratu. Neliela istaba, kuras vienīgais loks bija aizklāts, gulēja sārtā krēslā. Istabas ir pacēlās divas ērtas riekstu koka gultas augstiem zimzotiem kaigaliem. Viņās apkampušies gulēja vīrietis un sieviete, ietinusies baltās zīda špicēs, divas viena otrai pieglaustas galvas, viena liela, tumša, otra balta un sārta kābeles zieds. Pie griesiem šūpojās sarkana naclampiņa, un sārti gaismas vilnīši ložņāja pa špicēm kā bies sārts līms. Tā jau guļam istaba, es teicu. Guļam istaba? Viņa atkārtoja brīnītmās par viņas svētnīcē doto nosaukumu. Nu, paradīze jau guļ. Vai nav skaista ko? Bet mans papiņš var iedīkot vēl skaistāk, tā nočustēja, un notvīkus nolaida acis. Un viņas krūtis drepēja kā divas dūjiņas, kad vanags garām laižas, un rozes starp viņām glauzdamās drepēja un smējās. Viņas notvīkušajā vaigā bija atzīšanās un jautājums, bet es nogriezos, it kā nesaprastu ne viena, ne otra. Mans izmisums auga kā lietuvēns un smacēja mani vai nost. Es ienīdu pats sevi, situ pats sevi un kādā dienā zobas griezdams aplikts jau manšetes uzvilku mētlīti un izgāju ārā raudādams vārtījos dubļos. Tu vēlētājs noliku vālītis pie debesīm, tas sasit rokas un kliedza, skatāties, kā tas trako, skatāties, kā viņš novārtīs savu mētlīti, un kādas manšetes, ak tu nešķīs, sak nešķīs, vai die, vai die. Ap vēlētājām salasījās ļaudis. Tie lamāja un lādēja mani, un uz mājējot man šņāca pakaļ akmeņu krusa. Bet es gāju nesteigdamies, un akmeņi man krita priekšā un sānos, atsitās man mugurā, plecos un kājās, un katrs sitiens padarīja man nespēcīgāk un mazināja manas sāpes. Lietuvēns bija man apķēries tik cieši, ka tikai ar akmeņiem viņu varēja aizzīt, un ar prieku es gāju zem viņiem kā rudenī zem vētras purinātām ābelēm. Noguris un atsvabināts es pārnācu mājā un gandrīz bez samaņas pakritu savā gultā. Pēc brīža pie manis ienāca labsirdīgais. Viņa plānās uz acis bija sarautas. Viņa labsirdīgā lūpa bija nokārasies un drebēja. Vai tad tāda ir tava pateicība, jaunais cilvēk? Vai ar tādu kodu tu man atmaksā par visu, ko es tev laba darīju? Vai tādēļ es tev izgādāju vietu mūsu malā, lai tu manu līdzpilsoņu acīs mani kompromitētu? Ja ar tev bija vajadzīgs mans gods, tad būtu tak apdomājies par sevi. Kas ar tevi notiks, ka tu šitā uzvedīsies? Vai mūsu godīgie pilsoņi tevi te cietīs? Tevi padzīs no vietas, izzīs pavisam no zemes, un tu noslīgsi jūrā. Katrs pilsonis tur svētu savu mēteļa godu, bet tu viņu vārti pa dubļiem. Kāds nu izskatās tas glītais un godīgais mētelītis, kur nu varēsi ar tādu rādīties? Un viņš teica garu sprediķi, mēteļa dubļēnos stūrus raustīdams, un neredzēja man asaru starp dubļiem. Viņš runāja, kamēr tam muti izkalt un žokļi sāka sāpēt, tad aizgāja. Un uz viņa vientiesīgā vaiga spīdēja tā patīkamā apziņa, ka viņš izpildīs savu cilvēka pienākumu. Bet es apgūlos un aizmigu nomocīts un netīrs. Un laimēji tika mani žēl, un viņa sūtīja man sapni. Es nevaru atstāstīt viņu tik skaisti, kā redzēju. Es stāvēju uz ledus. Bija tā kā agrs pavasaris. Gaisā bija kaut kas maiks un šķīsts, it kā silts lietutiņš pat labam būtu nolījis. Uz ledus bija ūdens.
Par debesīm stiepās sārti zeltaini mākoņu strāvas, un malā gulēja rožaini mākoņu kalni. Zelts bija nolīs no debesīm un gulēja uz ūdenis. Es smēlu viņu ar sauju un skatījos viņā, un asaras kāp man acīs. Es jutu, ka man tuvojas kaut kas liels un svēts, pacēlu galvu. Viņa bija jau klāt, ziemeļ meita. Es viņu tūliņ pazinu. Viņas acīs degas spožums, ar kuru varēja debesis aizdedzināt. No viņas skata mākoņu kalni bija sarkani un ūdens vizēja kā zelts. Uz viņas bija zaļš ledus zīds, kājās pa ledus gabaliem nobrauņētās kurpītēs sudraba pakaviņiem. Viņas vingrie locekļi bija kā tērauda lieti, un tā spēra cieši uz ledus pakavotās pēdiņas. Viņas balss bija kā sprakstoša uguns pagalīte, un viņas rociņi iegulmā rokā kā viļņos izmazgāts balts akmentiņš. Viņas silti spieda man roku un teica, es zinu, cik karsti tu ilgojies pēc manis, un nācu tevi glābt. Viņa uzlika savu rociņu uz manas sirds, pielieca galvu, klausījās un teica, viņa ir gluži nomākta, migla viņa saspiedusi plakanu, bet mana dvaša dara brīnumus, zem viņas tad kā pacelsies. Un viņa sāka elpot manu skrūtīm viegli un silti. Krūtīs kaut kas kusa un kāpu uz augšu, un es jūtu, ka pa vaigiem man līst asaras kā lietus. Izraudi no viņas visus sāņus, lai viņa tiek atkal šķīsta un jauna. Tā saturies, tagad es došu viņai uguni. Un viņas dvaša sāka līt uz manām krūtīm kā valga versme. Manas krūtis brieda un cēlās, un es jūtu, ka mana sirds atkal kvēlo. Nu, tu esi atkal stiprs, viņa teica, un priecīgi paskatījās man vaigā. Un es pazudu viņas skata sārtā spožumā. Tagad nāc, es tev izrādīšu debesis, viņa teica, un viņas rociņa atkal ieguld manā rokā, kā viļņos mazgāts akmentiņš. Viņa sāka iet, un es gājņai līdz kā pa zelta plūdiem. Viņa veda mani debesīs. Mēs kāpām pa rožainiem mākoņu kalniem, šūpodamies pa mazām debestiņām, un viss tvīka un kvēloja no viņas skata. Ceļā satikām rīta zvaigzni. Viņa mūs laipni sveicināja. Kur tu iesi? Ziemeļmeita tai prasīja. Iešu spīdēt uz tā kalna, zilā dūņu purva. Tur apmaldīšies divi bērni, kas debesis meklēja. Viņi noslīgs rāvājies, viņiem neparādīšu ceļu. Kā balta guntiņa viņa aizgājums garām un spīdēdama sadila tālumā. Zvaigznes ir manas draudzenes, ziemeļmeita teica. Pa debesīm staigājot, mēs bieži satiekamies. Viņa gāja pa priekšu kā saule, un es peldīju viņas gaismā. Mēs nonācām pie augsta mākoņa kalna, ap kura galu šņākdamas griezās sniega pārslas kā bišu spieca pliepu. Viss kalns drebēja no dobis rūkoņas. Mēs kāpām augšā. Mazās sniega bitas tvīka ziemeļmeitas spožumā un sitās mums vaigā kā bāli rožainas abeļzīru lapas. Stiprs vējš griez viņas ap mums riņķī, it kā nu mēs būtu tas koks, kurā viņas gribēja samesties. Un es ieraudzīju aiz sniega pārsla tīkla trīs milzīgus nosnigušus bišu tropus. Tuvāk pieejot, man sāka izlikties, ka viņi kustas. Vēl tuvāk pieejot, es redzēju, ka viņi ne tikai kustējās, bet ka viņiem bija pat resnas cimdotas rokas, kas grieza dziļi debesīs iespraustu dzirnu kātus. Paskatījos uz augšu un redzēju, ka tropiem ir lielas galvas lāstakām piesalušām bārdām, sarkani vaigi un mazas dzirkstošas actiņas. Tie ir sniega malēji, ziemeļmeita teica, paskaties lejā. Es skatījos un redzēju lielu dubļainu lauku. Vecs navaksa netīra kulus muguras salītas brīdi pa dubļiem, un kā lūgdamies skatījās gaisā. Zeme ir netīra, ziemeļmeita klusi teica,
un viņas balss pazuda dzinavu rūkoņā. Pārslas šķīda iz dzinavām, sagriezās lielās mākoņnastās, izplētās pār lauku un sāka lēnām snikt. Maigi šūpodamās viņas apklāja dubļus, apklāja nabagas skrandas un glāstī viņa pelēkos noraudātos vaigus kā balti pūpoli. Un nebijus es atminējos, kā māte no baznīcas pārnākusi pielika man pūpoli saru pie vaiga. Liec man ar dzinnas griestes, didzīgi iesaucos. Bet viņa paskatījās uz manu sīku augumu un smairīdama teica, ne, priekš tevis man cits darbs, iesim tālāk. Viena kalna gals saka sarkt, un uz viņu parādījās zili sarkani kvēlojoši jātnieki sarkanos zirgos un aizšņāca tālumāk auguns grēks. Viņu mati aizvilināja kā liesmas, viņu zobeni zilās zirgteles šķīla krustodamies. Tie ir kāvi, ziemeņmeita teica. Viņi sludina karu mierīgās ielijās un modina cilvēkos lielu cīņu un uzvaru gaidas. Vai tu cirdi? Viņa klausīdamās jautāja. No zemes kāpa augšā asa šņākoņa. Tur tecina zobenus. Paskaties lejā. Es skatījos un redzēju ciemu, par kuru liesmodams drāzās kāvu bars. Par tumšo māju jumtiem nostiepās kā sarkans palaks, melnie lodziņi kvēloja kā vienās ugunīs. Istavu priekšā stāvēja sievieši un bērni. Tie bailīgi klaigādami rādīja uz kāviem, un viņu vaigos bija vālas briesmas. Bet jaunekļi un vīri stāvēja ap tecielām, un tērauds dziedāja asucīņas dziesmu. Daži vēl staigāja ap mājām, kā ieroču meklēdami. Vienas durvis atvērās, Po viņām iznāca plecīgs vīrs izskapti rokā. Viņš mierīgi pašķīra elkoņiem kliedzošo sieviešu un bērnu baru un nostājies raisi izskapti no kāta. Kātu atdeva kādai sievai un tā ar izskapti piegāja pie tecielas. Viens pacēlis pat laban no tecielas noņemtu cirvi, vilka ar pirkstu gar viņa zobiem, vilka vai ir ass. Pa cīri vēl noskrēja tecielas ūdenes un kā uz sarkanajā gaismā pilēja no spožās meņa kāsinis. Jātnieki izklīd un izziskā tumsā. Kur viņi paliek, es prasīju? Tumsa viņus norīja, ziemeņmēt atbildēja. Bet paskaties, tur jau lasās jauns pulks, tā rādīja uz atkal sarkstošu kalngalu. Padari mani ar par kāvu, es dedzīgi saucu, Es ar gribu liesmot un zobenu veicināt. Nē, viņa man roku silti sasbiedzama teica, es negribu, ka tumsa tevi norī. Priekš tevis man cits darbs. Nāc, iesim tālāk. Mēs gājām. Aiz kalna locījās plata upe. Par kalnu bija uzlīcis melns, milzīgs, kumpainas kalējs, kā vakara mākonis, uzlīcis kala kvēlošu dzels gabalu. Āmuram krītot, Liesmas, apaļas zirksteles kā ogles bija ūdenī, un kalēja notīkušais vaiks meta sārta atspīdumu pār upi. Skaties, tagad kalējs aizgriežas un atzisušais dzelsgabals pazūd ēzē. Saule nokrima Daugavā, kāpsim augšā. Un mēs pacēlāmies skaidrā zilā telpā, kurā bija tik klus kā svētnīcā. Tur auga jaunas priedītes burvīgas starojošām aratiķām, Starp viņām staigāja slaika vīri, augstām mirdzošām pierēm, tie lauza starojošos zarus un pinatos vainagos. Laužot un glaužot asās adatiņas, viņu smalkie pirksti pārdūrās un iz tiem pilēja asiņu pilītes un dega kā kvēlošas zirkstis vainagu staros. Tās asinis viņiem tek no sirds, ziemeņmeita klusi teica. Tie vainagi ir skaistā, kuros kvēl vairāk asins pilīšu. To vainag ir skaistāki, kas pašais liedzīgāk asos zarus lauž un glauž. Gadeves malus tiepās vienu tūkstošu gadu vītiem vainagiem, kā starojošs varvīksnes loks. Katrs pievienoja viņai savu vainagu, un vija tika ar vienu platāka un spožāka. Paskaties lejā, ziemeļmeita teica. Skatījos, pa kalnu muguru gāja ceļš. No vijas pa viņu plūda balta gaisma, un iz tumšām ielijām kūņojās augšā nosmirkuši ļaudis,
un drēbes tīrīdami no dūņām stājās uz ceļa. Un ziemeļmeitas balss dimdēja caur debesīm. Reiz šī varvīksnes velve būs pilna gaismas, kas būs lielāka un spožāka nekā saule. Visas ielējas no viņas tiks gaišas, un visi kāps kalnos un staigās pa baltiem ceļiem. Redzi, ka no katra vainaga tiek gaišāks un gaišāks. Ej, lauz zarus un vī vainagus! Atkal man tojas kaut kas liels un svēts, atkal asaras sāka kāpt acīs, viņa skūpstī mani, un es pamodos. Viņa skūpsts pacēla mani kā uz plūdiem. Es izgāju ārā un saucu, mostaties, mostaties! Kliedzu tā, ka miglas spraiši nodrebēja, un kvēpi man bija uz galvas. Lai viss dimd un trīts, aiz miglas sienām ir debes un saule un vēsmains rīts. Nāvis miegā gulošā pamali sakustējās, suņi sāka riet, mājās atskanēja dobis, miegainas balsis, durvis klabēja, kāds apspiesta balsī sauca pēc striķa, drukni stāvi izkuņojās no tumsas un uzkrita man no vairāk pusēm. Viņi sasēja man rokas un kājas un vilka mani caur tumsu pa dubļiem un akmeņiem kaut kur projām. Viņi apstājās, atslēga nokauca, kādas durvis blākšķēdamas adarījās, mani pagrūda, es skritu kaut kur pār glumiem akmeņiem. Durvis aizvērās, un es pieceldamies taustījos tumsā ap mitrām sienām. Bet vai es biju cietumā? Nē, es biju brīvs. Mana sirds atkal bija pilna ticības un spēka. Tas staroja cauri mitrajām sienām, cauri miglas velvei neaprobežotā tālumā. Un pakrits uz salmiem, es raudāju kā cietumnieks, kas palaists brīvībā. Es biju palaists no cietuma, kur sienas bija bālas dienas un pelēkas naktis. Saku domāt, un drēgnajā tumsas atvarā mirdzēdami krita man klēpī starojušie priedīšu zāri. Es sēju un glaužu viņus vainagā, un drīz viss cietums bija pilns spožu gaismas viļņu. Nezinu, cik ilgi tā sēdēju, vairs nebija ne rītu, ne nakšu. Mans cietums stāvēja pastāvīgi gaišs kā saules diena, un starojušās adatiņas spinot un glaužot, laiks aizgāja nemanot. Vainags bija gatavs. Gribēja drusku atpūsties un nolika viņu savā ēnā. No kaktiem uzplūda krēsla un es iemīgu. Atslēga nokauca un es pamodos. Durvis blākšķēdami sadarījās un viņās parādījās sargas trupais sarkanais purns. Viņš parācies iespērmā kāju un teica, celies, augstā zemes tiesa tevi sauc. Šis cilvēks man izlikās tik nožēlojamies trups, ka es apņēmos pie viņa izmēģināt savu vainaga spēku. Gāju viņam līdz, vainaga turēdams savā ēnā. Kad viņš durvis aizsliedis, apgriezās, es uzmetu viņam vainagu galvā. Piesmīgi pārsteidz un noskaities, to sāka spļaudīt un gaiņāties, un vainags kā spožs saules gredzens nolaidās tam uz kājām. Satracinātais sarks mītīto kājām, cirt ar zobenu, bet vainags nebija ne samīdāms, ne pārcētams. Mierīgi spīdēdams viņš gulīja zālē kā spušs saules grezens. Nezinādams, ko darīt, sarks palika apmuls stāvot. Viņa acis bija izspiedušās, žokļi drebēja. Pirmo reizi dzīvē viņam bija gadies kaut kas pret, ko tam nebija ieroču, ko nevarēja ne nožņaukt, ne sacirst, ne samīdīt. Netālu no cietuma, galvu roka atspiedz gulēja bērns baltā krekliņā un kājiņa šūpodams skatījās zālē. Vainags staroja caur zāli, un viņā aizdegās miljoniem baltuguns bumbiņu rasas pilienu. Bērns pietrūkās kājās, un pilītēs brīnīdamies nonāca pie vainaga. Izplētis atstiņas, tas skatījās, tad pielika pirkstu. Pirkstiņš sāka spīdēt, kā aizdedzināta vaska svecīte. Bērns gavilēdams aizskrēja pa pagalmu un pazuda tumšā jaunekļa barā, kā balts sniega kamols eglēs. Sarks nopunkts maķiedzies, lādēdamies bīdī man uz priekšu.
bet vainags palika zālē kā spošs saules gredzens. Mani ieveda kādā istabā, kura bija pilna kūkumainu kropļu līkām padusēm. Tuvāk ieskatoties, es redzēju, ka tie nemaz nebija kropļi. Viņi bija tikai saliekušies, un katram bija kaut kas padusē, tie laikām bija tiesas ļaudis. Visi klusu gaidīja tiesas sākšanos. Mani ieraudzītami stāvot, viņi sačukstējās, es dzirdēju saraustītus teikumus, tas neprot kodu dot. Tiesas istabā tik neprātīgi uzvedas, nav pazemības, un kāds manī paskatījies pakratī ar galvu un gluži stipri teica, tas ir beigts. Iznāca tiesas sulēns ar garu koku un sāka nolīdzināt noliektas muguras. Viņš gribēja arī mani noliekt, bet tas viņam neizdevās. Es paliku viens pats stāvot kā līdumā. Tiesā laikam vajadzēja drīz sākties. Tad kāds piedūrās man pie pleca. Es paskatījos, labsirdīgais. Neviena pārmetuma nebija viņa sejā. Viņš varēja redzēt, man bija visu piedevs un gribēja mani glābt. Padusē tam bija lakstīgala, kur viņš toreiz solījās uz mārķiņiem kaut, tā grozīja galvu un mirkšķināja acis. Man negribot bija jāpasmaida. Noliecies, noliecies, labsirdīgais čukstēja, nebīsties neko, kaut gan baiļu manā sejā viņš nevarēja ieraudzīt. Es lūkošu par tevi aizrunāt, vabulīte lika tevi sveicināt, un lai to nebīstoties, viņai stipri tevis. Viņš aprāvās un saliecās, tiesa nāca. Paceltu bārdu, ruņģis nosēdās soļa krēslā un uzlika vēderu uz galda. Labsirdīgais izbraucās savu ļaudīm un piegāja pie tiesneša. Lakstīga lieķēcās, sulēns kaut kā padusē aiznesa, un pie tiesas galda klusu sarūcās divas balsis. Tad sauca mani priekšā. Ruņģis paņēma kādu papīru un viņā skatīties runāja. Un tu jaunais cilvēks, esi apsūdzēts, ka pašā tanī 24. Miega mēneša naktī, kad visi gulēja svētā mierā, esi pārdroši atstājis savu guļu vietu, izgājis ārā un kliedzis tā, ka vesels apgabals ir iztraucēts no miega. Troksnis ir bijis tik satricinošs, ka daudz pilsoņu vairāk naktis nav varējuši mierīgi iemikt. Tu esi pārkāpis šās zemes svētāko likumu, miegu, un tā esi izdarījis lielāko noziegumu, kuru kāds cilvēks var izdarīt miera traucēšanu. Apsūdzētais, ko tu uz tam saki? Es priecājos, ka jūsu pilsoņi ir dabūjuši reiz atvēsināt no miega nosatušos sānus. Tavi vārdi ir par daudz nekaunīgi, jaunais cilvēku, lai es jūs uzskatītu nopietni. Es redzu, tu esi vēl pilns zēna pārgalvības, un noziegumu es izdarīs jaunības karstumā. Vēl nav par vēlu atgriezties. Tavs augums ir tikpat labi derīgs mierīgai tauku audzēšanai, kā visu citu godīgu pilsoņu. Kāds ļoti cīnījams pilsonis grib par tevi galvot. Apsolies visas tautas priekšā uz ceļiem zemodamies, nožēlot savu noziegumu. Naktis pavadīt godīgi un kārtīgi savā gultā, tad tev taps piedots. Citādi tu taps izzīts jūrā un slīgdams noslīgsi tur. Viņš svinīgi nobeidza. Jums vairs nav vajadzīgs man izzīt. Esmu jau ārā no šās siltās šaurās aizgaldiņas, kur jūs uzcēlāt sev un savām cūkām. Es nepaliktu te, ja jūs mani sietu. Apstulbotais, tu izsmeji savu dzimteni, tiesnesis brīdināja. Te nav mana dzimtene. Šī šaurā aizprostotā mala ir priekš manas mīlestības par mazu. Mana dzimtene ir visa zeme. Kas mūsu svētīto malu nicina, to viņa izzen no sevis. Rīt agri tu griezīsies atpakaļ jūrā, tiesnesis bargi pasludināja. Ne atpakaļ, es iešu uz priekšu, taisni caur jūsu debesīm. Hei, ej un sadauzi galvu pie viņām, tiesnesis mēdīja. Liels ļaužu pulks bija nācis noskatīties, kā es sadauzīšu galvu pie viņu debesīm. Suņi noslienējušā mēlēm gaidi uz manām asinīm. Vabulīti iznāca no savas mājas un sekoja man kā bāla ēna. Viņas pleci raustījās aiz raudām. Es gāju garām cietumam
un redzējis savu vainagu karjonekli rokā. Ap viņu pulcējās jaunekļi un bērni, un viņu sejas staroja vainaga spožumā. Nākat man līdz, es jūs vedīšu ārā no šīm žņauzošām miglas vēlēm, es saucu. Jaunekļi pacēla vainagu gaisā un gavilēdami nāca man pakaļ. Bet viņu tēvi rāva tos aiz svārkiem atpakaļ un stājās ar kokiem un rīkstiem tiem ceļā, un mātes raudādamas skāvās viņiem ap kaklu. Viņi palika cīnoties, bet es gāju debesīs iekšā ar tādu ticību, ka miglas siena paklausīgi izšķīrās. Spirgts vēsmas sitās man vaigā un spoža gaisma apžilbināja acis. Saule, debes, jūra. Atkal viļņos šūpojās kuģis un smiltīs kaidīja laiviņa. Es laidos no krasta lejā, it kā man spārni būtu izauguši. Un atkal es biju skūģa. Vīja valgrie spārni švīhtarim cēlās un krita, viļņi šūpojās augstu. Dienu saule mazgāja mani zeltā, naktī zvaigznes rādīja man sēļu. Es skatījos neaprobežotā tālē un domāju. Pasaulē nav gala, un debesīm nav malas. Īstā dzīve ir liela kā pasaule un augsta kā debesis. 1904.